spēlē diezgan rezultatīvā uzvara guva laukuma saimnieki. Treņi, kā kas laši tādā mētas jau vīgi bija, lai igrā? Man es tādā nu būtu vēl tāks nomu pregrāju, da? Ir... Важно для меня, да, что и так не опуская голову, что по содержанию игры, да, это абсолютно не проигрышная наша игра. Да, и уверен, с таким содержанием, да, мы должны дальше идти и гнуть свою линию. И здесь я вижу, что мы на правильном пути. Да, не повезло где-то и стандарты, да, над чем мы занимаемся и будем заниматься, да. Обязательно в будущем, да, ну, пропустили плюс рикошет, да, но еще раз повторюсь, содержание игры мне понравилось и вижу в этом, да, что мы абсолютно переиграли, да, второй тайм вообще, да, там полраза перешли за центр линии, да, выбросили аут и тройной рикошет, двойной какой-то, да, неимоверный, но это бывает в футболе, ничего страшного, мы не опускаем головы, работаем, занимаемся и спасибо ребятам за терпение, старание. Kā no mūsu puses ir tā? Nu, uzvarējām. Tas ir labi. Trīs punkti ir. Varētu mēs labāk pielikties, domāju, izeju no aizsardzības uzbrukumā, ja? Mēs mēģinām, ir ļoti daudz epizodes to būt vienkārši acīs. Nu, vajadzētu mēģināt mums, teiksim, sameklēt partneri un iziet uzbrukumā drusku mierīgāk. Spiež, laikam, viens, nu, vadībā šoreiz mēs pirmajās 15 minūtēs izvirzījāmies vadībā, nu, nosēdāmies atkal, kaut gan nebija nekādas komandas, ka vajag nosēsties spēlēt no aizsardzības, nu, spēlētāji sāk paši tā spēlēt, jā, nu, vēlreiz uzsveri, nu, jāliek lielāks, vairāk akcents ir uz izeju no aizsardzības uzbrukumā, lai mums tā kvalitāte būtu uz kaustā. Šo spēlu apzināt jūs sākāt, kā pirmais numurs aktīvi ejot uz priekšu. Vispār šī spēle atšķirās no iepriekšējām divām mājaspēlēm, kad nu, nebija tās mandrāžas, it kā nu, tā no, sēžot no malas, kad bija sakoncentrējušies puiks un nebaidījās un gājas priekšu. Nu, mēs no atšķirībā no pārējām spēlēm drusku tiešām citādāk iesākām viņa, ja? Aktīvāk sākums spēlēt tieši malēja aizsargi. Un varbūt tas arī sagādāja Ventspilī drusku to sākuma apjukumu. Ja? Nu, izmantojam mēs to, kamēr cik mums spēka bija. Ilgu, nu, tas dēl mums arī augļus, ja? To nopelnījām stūru reizi. Tas ir, kas mums ir lielākie plus standarti. Ja? Kas mums pagaidām sanāk, un tos mēs arī izmantojam. Maiņas šīs bija plānotas, vai tur plānos ieviesās kādas korekcijas, tiksim, tās šodienas mačā? Plānotas nebija, varbūt tas viss bija pēc spēles rezultāti, jā, pa ko es jau teicu, ka mums vajadzēja to izeju no aizsardzības uzbrukumā, jā, tāpēc iznāca esam pieredzējušies Prohorenkovs, kurš var to bumbiņu pieturēt, atdot savam, jā, un Jurģis tika izvirzīts augstāk. Tad varbūt mums kaut kas arī drusku vairāk sanāca. Nu, Fanasjevs varbūt pagūri iznāca, jaunies ikalnieks, Jānis, nu, ar kustību arī uzdevums bija spiest, jā, lai pretinieks nevar mierīgi vienkārši piespēlēt dot uz priekšu. Savainiekam nopietas savainojums, nav atsvaidzinājis savainojumu, kas viņam bija pirmā spēlē spēlē? Nē, es domāju, ka tur nav nekas nopietas. Viņš nostrādāja pa 100% un spēles beigas, tomēr viņš arī tas pamaltas skrējiens viņam sanāca diezgan tāds pagarš, jā, un varbūt nogurt drusku aizmugurē pa kājām un visas. Nu, principā jau tā maiņa jau gāja tā patās, kad jau savainieks skrēja, mums jau bija Zunteris gatavs iet. Mājā. Bet, nu, viss normāli, tad nekas nav. A kas Saskierovam traucē, teiksim, visu 90 minūtes nospēlēt? Viņš tādu, nu, diezgan regulāri. Pareizāk sakot, viņš, man liekas, šo nav vēl vispār visu 90 spēlēts.
Nu, varbūt viņam vēl viss priekšā ir. Viņa 90 minūtes. Nu, mēs gribētos, ja kurš treners gribētu, laikam, ne mēs tikai Ventspils konto, lai uzbrucēji būtu drusku agresīvāk, ja? Ja ir moments, vai bumbi ir tev, vai gaistēties. Pie šīs spēles sagaidīt, ka partneri pienāk tuvāk, lai to bumbu saglabātu, nedrīkst viņu zaudēt, teiksim, tik bieži. Ja? Nu, es domāju, ka viņa 90 minūtes vēl ir priekšā. Tā ir ielaidā principā līdzīgi kā pret Rīgu otro galvu un līdzīgi kā Ventspils City iepriekšējās spēlēs atspēlētus. Tas ir kaut kā, nu, kam tur jādāk? Balstpusēgām uz leju vairāk vai aizsargiem uz augšu nedrīkst visu savu labumu? Principā tā ir, laikam, balstpusēga zona, bet uzreiz es gribu apsveikt Ventspils atkal ar trešās kārtas skaistāko golu. Viņam katrā kārtā ir skaistākie goli, jā. Tas, kas viņiem izdodās, tas viņiem ir, nu. Bet principā tā laikam ir balsts pussargu zona, ja? Un diemžēl es nevaru konkrēti pateikt, jo mēs no treneriem neviens neredzējām nemaz kā golu, mēs tikai redzējām, kā bumbu vai vārtos. Pēdējais sitiens jau bija, mēs neredzējām, kā tā izspēle nemaz kā, jo mēs tad tieši runājām pa korekcijām un visam uguru sanāca, ka bija. Pretnieku līderi, nu viena skaista gola viņi iesit, protams, viņš gājau neutralizēt, vai ne? Nu, principā uzdevums bija neutralizēt Ventspils iepriekšējā spēle, ja? Spēlēt ar Daugavpildi, gan Timofejevs, gan Kurakins, ja? Spēlē aktīvi, augsti pretnieku sotloji pusē, ja? Un mēģināja visu laiku centrēt iespēles. Ko varbūt mēs viņiem liedzām, protams, ka bija kādas piespēles, bet nebija viens tik efektīvs, teiksim, tā kā bija Ventspili iepriekšējā spēlē ar Daugavpils Daugavu, ja? Nu, es domāju, tas mums izdevās. Mēs atstājām viņus bez bumbām un bez tām piespēlēm no malā. Jurgis, во второй игре пропускаем 3 гола, да, этот факт никак радует, по-моему. Будем разбираться. Jānis, cik ilgi? Jā, es atvainojos, man tas arī beidzot. Nu, cik ilgi? Cik ilgi? Es nezinu, ja būtu daktaris, varētu pateikt, bet, nu, mēs ceram, kad būs tas viss process, būs ātrāk, nu, nevar es jums pateikt. Nākošu piekdienu vai aiznākošu otrdienas. Es nezinu, mēs vēlamies, lai tas notikt ātrāk un lai viņš būtu ierindā un palīdzētu komandē. Flaksīts? Nu, ar Flaksi ar tādu situāciju, it kā viņš jau sāk individuāli kustēties, skriet, ja, bet tās kaut kādas sāpes vēl viņam ir un traucē. Un, tomēr negribas riskēt, lai padzinātu kaut kādas traumas, tad spēlēt tie cilvēki, kuri ir veseli.